Re, viss ēters ir te! Šodien arī pēdējā darba diena diviem augsti kvalificētiem Latvijas onkoloģijas centra otolaringologiem. Kolēģu aiziešana ir bijis iemesls pārējo onkoloģijas centra ķirurgu un citu speciālistu sašutumam par attieksmi pret personālu slimnīcā. Reaģējot uz notiekošo, vairāk nekā 20 onkoloģijas centra speciālisti ir gatavi rakstīt kolektīvu atlūgumu. Turpina Zandozo Balodi. Romānam Dzelbam šodien ir pēdējā darba diena Latvijas onkoloģijas centra galvas un kakla ķirurģijas nodaļas vadītāja amatā. Pēdējā darba diena ir arī onkoķirurģei Elzai Rātei. Pēc ārstu biedrības vadītām mediācijas sarunām bija panākta vienošanās, ka tiks meklēts risinājums, lai speciālisti nepamestu darbu onkoloģijas centrā. To slimnīcas valdē bija lūgusi arī jaunā veselības ministre. Vakar slimnīcas valde par mums dienas garumā ņirgājās, paziņoja par laiku pēc darba laika, lai mums tiktos ar mums 5 minūtes un pateiktu, kad piedāvājumi nebūs. Šī situācija, ļaujot aiziet no darba augsti kvalificētiem speciālistiem, radījusi sašutumu daudzos citos Latvijas onkoloģijas centra mediķos. Manuprāt, šīta problēma, ka vienā no lielākajām universitātes slimnīcām netiek novērtēts šis te darba resurs, šis te ārstniecības personāls. Tas, ka aiziet jauni kolēģi un valde neko nedara, lai to apstādinātu, nu, es domāju, ka tas vienkārši nonsens. Iepriekš norunātā laikā šodien sanāca vairāk nekā 20 onkoloģijas centra ārsti, lai paustu atbalstu kolēģiem, kā arī lūgtu veselības ministrijas iesaistīšanos. Ārsti uzsver, ka darbs ir smags gan fiziski, gan arī prasa lielus emocionālus resursus, taču nav novērtēts gan ārstu, gan māsu darbs, kā arī joprojām trūkst mūsdienīgs materiāltehniskais nodrošinājums. Mēs neesam normālies mūsdienīgi aprikoti, mēs nevaram sniegt adekvātu medicīnisku palīdzību mūsu pacientiem, dēļ tā, ka tieši mums tā nav aprikojuma. Un visi te attaistojumi, kā nu, tagad jums ir laparoskopija, nu, sorry, mēs tas laparoskopus ir lūdzam jau gandrīz 7 gadus. 21. Gadsimts onkoginekoloģiska nodaļa banāli nav nodrošināta ar sonoskopijas aparātu. Veci instrumenti, nav pietikoša daudzuma, tur scintigrafijas aparatūra, kas mums ir nepieciešama darbām. Krūts rekonstrukcijas, kuras mēs veicam ļoti daudz, tagad taisam tās lielas operācijas un faktiski mūsu slimnīca nedalās ar naudu. Tas ir cieņas jautājums, aparatūras, rīku jautājums, atalgojuma jautājums un attieksme kā tāda kopējā. Un vide. Vide jau nav tikai izremontētās telpas. Ārsti norāda uz daudziem gadiem sasāpējušiem jautājumiem, kā arī to, ka slimnīcas valde viņos nesot ieklausījusies. Tāpēc onkoloģijas centra speciālisti, gan klātesošie, gan vairāki, kas pašlaik ir prombūtnē, uzskaita 3 galvenās prasības, kas būtu jānodrošina, lai onkoķirurģijas klīnikas kolektīvs paliktu te strādāt. Pirmkārt, esot nepieciešama slimnīcas valde, kas sarunājas ar ārstiem un viņos ieklausās, otrkārt, ārsti prasa garantijas, lai operāciju bloku pārceļot uz Gaiļezeru, kas gaidāms tuvāk laikā neciestu pakalpojumu kvalitāte un tā tad neciestu arī pacienti. Ar šo valdību mēs sadarboties negribam. Apliecinājumu, ka viņi dod savas garantijas, ka mēs varēsim veikt savu darbu iepriekšējā līmenī, tikpat daudz pacientam sniegt to palīdzību un nevis palināsies rinda. Ja mēs tieksim tādi dezorganizēti pievienoti, tad visa sistēma sabrūks. Ja, pacienti uzņems viens, vai viņa nodara atbildes cits, tad pārņems kaut kādā etāpa trešais. Pacients nezinās, pie kā viņam, kam viņam zvaniet, kam viņam runāt par savām problēmām, un tad pacienti ir. Treškārt ārsti prasa pārskatīt atalgojumu, kas pēc viņu rīcībā esošās informācijas ir zemākais medicīnas iestādēs Latvijas mērogā. No onkoķirģijas klīnikas šogad ir aizgājuši pametuši klīniku kopā 4, vēl viens onkoginekologs un vēl viens onkoķirurgs. Tad mēs gaidīsim kaut kādu atbildes reakciju no ministrijas vai no ministra kabineta. Ja šī situācija nemainīsies, tad mēs pēc jaunā gada domāsim par konkrētu kolektīvo atlūgumu, spiedīsim kopā kolektīvā.
Austrumu slimnīcas valde situāciju šodien nebija gatava komentēt, piebilstot, ka onkologi viņus pagaidām nav informējuši par savām prasībām. Pirmdien slimnīcas vadība būšot gatava sabiedrību informēt par galvas un kakla ķirurģijas nodaļas tālāko darbu. Zandozo Balodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.